Jā, šeis gild... Kā saka, sniedz baudu sev no aizmuguras. Emocijas, nu! Čau, čau, čau! Atkal šeit es Kristians, un šis ir sporta faktu, šovs, raidījums, kanāls, nu, tas, kas te notiek, not safe kopā ar bet safe. Apkārt valda pavasars ir māja mēnesis, un visur ir hokejs, hokejs, hokejs. Rīgā ir hokejs, tur reklāma, šur. Nē, šoreiz mēs par hokeju nerunāsim. Šis raidījums būs no hokeja brīvā zona. Esi gatavs atpūsties? Aiziet. Basketbols. Pavisam nesen notika izloze, kurā tika noskaidrot Latvijas izlases basketbolā, pretinieki pasaules basketbola čempionātā šajā milzīgajā sporta formā, kurā latvieši piedalās pirmo reizi. Un kas mums ar sagaida? Jā, mūsu pasaules čempionātā iesvētīs tā, nu, pamatīgi. Varētu pateikt tāda neliela dziedokšina mūsu gaida. Kas pretī? Gobērs ar savām durītēm! Cerams, iekaustīs kādu savu komandas biedru, kā jau tā viņam ir ierasta prakse. Kas tālāk? Kā viņš sauc? Šeis Gilžas Aleksandrs, nu viņš varētu beidzot atpūsties, iet pensijā un vienkārši apmācīt savas komandas jaunos. Kā arī Libāna. Jā, Libāna, man neko tas neizsaka, es pat sorry, nezinu, kur šī valsts atrodas. My fail. Tas ir kaut kas draudīgs, jo es nezinu, kur tas atrodas. Un jā, basketbolu, protams, spēlēt visur. Vēlam mūsu puišiem veiksmi! Rallijs, ja pavisam nesen runājam par to, ka divi karstgalvi sakāvās rallija trasē un tika tā kā palūkti aiznākt no ceļa pirms viņus notrādes automašīna, arī mūsu divi kaimiņu lietuvieši ir tikpat traki džeki, jā, braļukas, respekt. Šeit redzams, ka no trases tiek aizvākta kāda parasta automašīna pirms tie aitrieces sporta auto. Kā stāstīs video autors no automašīnas? Pēc šī incidenta izkāpuši deviņi cilvēki. Patiesībā normāls ģimenes auto, ne? Futbols! Kas neizdevās Žigājevam, izdevās Gutkovskim. Latvijas futbolists Vladislavs Gutkovskis izcīnīs Polijas ekstraklases zelta medaļas. Ar to arī viņu apsveicam. Starp citu, jā, nu laikam jau pagājušā gadā par gadu labāko futbolu atzītais Gutkovskis šo balvu saņēma ļoti, ļoti pelnīti, jo vismaz šogad izcīnīja čempionu titulu. Tiesa, arī mazs skandāls, jo svinībās pēc... Uzzināšanas, ka komanda izcīnījuši čempionu titulu, kungi ļoti sapriecājās, sabaļājās ar faniem, un Rako komandai ir problēma. Viņu stadions ir tikai kaut kādi 5,5 vai 6 tūkstoši vietu. Maziņš tāds. That's what she said! Un tā ir problēma, jo viņiem nav sava normāla, liela Polijas mērogiem atbilstoša stadiona. Nu, un fani provocēja bļaustījās par to, ka vajag stadionu, un mūsu Guteks poļu valodā viņiem arī atbildēja. Viņš aicināja, lai pilsētas mērs sev, kā saka, sniedz baudu sev no aizmuguras. Un pašlaik tas ir skandāls, un cerams, ka Vladu neatlaidīs. Emocijas, nu! Eirovīzija būs vai nebūs fināls Latvijai? Nu, viens trumpis mūsu pārstāju sadalēt ir kabatā. Skatāmies! Jep, spiež uz jūtām, spiež uz sentimentu, vai ne? Kaut kur redzēts viss. Varbūt Briti to novērtēs, bet vai to novērtēs ir pārējā Eiropa? Kas to vēl aizina? Jāsaka tā, ka bukmēkeri ir ļoti, ļoti skeptiski par mūsu jau izredzējumu izlūt finālā. Bet nu, ja saiet, tad tu būs bagāts vīrs. Lai puišiem veicas. Rekordi un panākumi šajā nedēļas nogalē, iepriekšējā, krita kāds Latvijas rekords, kurš tika uzstādīts 2009. Gadā, 14 gadus. Neviena sieviete, neviena latviete nebija skrējusi ātrāk, kustinājus kājas ātrāk par Jeļenu Prokopčuku. 5 km distancē. Bet nu, šis rekords ir kritis, un mums ir jauna rekordiste Agate Caune. Viņa uzlaboja šo rekordu par 7 sekundēm. Un 5 km distance veica 15 minūtes un 23 sekundes. 5 km 15 minūtēs. 15 minūtēs! Oh my G! Wow! Es ļoti gribētu, lai mēs esam tuvi draugi ar jauno rekordisti. Es skatījos hokeju mierīgi, ir bez 7, piemēram, ja? 10 vakarā es Agata apsveica rekordu. Aizskriet pēc saliņa. Es zinu, tu vari. Apsveicam. Nu, šai reizītē tas arī viss. Esmu Kristians, šis bija Not Safe kopā ar Bet Safe. Un es jums apsolu, ka jau pavisam drīz nākamajā mūsu tikšanās reizē mēs daudz runāsim par hokeju. Jo es domāju, ka notikumi hokeja čempionāta ēnā Latvijā būs ļoti, ļoti daudz un ļoti, ļoti amizanti.
Cēlies! Cīnies! Paldies! Čau!